Zelta zvaigzni, kas kādreiz saukt par folkloras Oskaru, bet pēc ASV Kinoakadēmijas iebildumiem balvas nosaukums mainīts, katru gadu var saņemt 5 valstis. Šogad uz balvu pretendēja 50 tautu kultūras pārstāvjiem. Ir svarīgi, ka kāds paceļ asti un pasaka paldies tiem cilvēkiem un folkloras jomā ļoti daudz talantīgi cilvēki, kas nesautīgi, neko negaidot pretī. Dara, strādā, attīsta un vispār man liekas, ka mūsu valstī ir tāda daudz. Diploms un apbalvojums spīčam pasniegts par latviešu tautas folkloras popularizēšanu ārvalstīs. Spīča nesenākajā darbā zinātniskajā institūcijā biznesa kompetences centrs apkopot etnoprodukti, kam pētnieku prāt ir liels eksporta potenciāls. Produktu vidū arī daudz tādu vērtību, ko saukt par produktu var šķist neierasti. Visa tā interesantākā grupa, laikam, ir tomēr dabas ainava. Pie tām nesabojāta dabas ainām. Mums vēl ir nesabojāta dabas ainām diezgan daudz. Un vēl viena ļoti interesanta grupa ir cilvēks. Vai cilvēks ir etnoprodukts? Mums vispār ne jā. Jūs pieminējāt arī Raimonda Paula kā? Jā, Raimonds Pauls ir viens no mūsu tādiem jau ilglaicīgiem mūsu etnoproduktiem, jo viņu ļoti labi pērk. Viņš kā cilvēku pērk viņa mākslu, protams, viņa priekšnesumu pērk. Izmantojot daudz pasaules valstu folkloras jomas ekspertu kopā būšana, Latvijas delegācija ar citu valstu pārstāvjiem parakstījusi arī vairākus sadarbības līgumus, kas nākotnē domājams veicinās Latvijas etnoproduktu atpazīstamību un eksportu. Vada Rudzīte Jānis Eicēns, Latvijas televīzija.